Savarbībā ar William Hill. Neraksta, ka mēs esam lohi, to mēs paši zinām, bet bērnības trauma. Man kā bulim vai bulim? Sieva bija uzlikusi tikai krievu kanālus. Šis ir dziļš raidījums. Šis dziļākais raidījums vispār, revē. Uztaisam mēs izrādi. Un tā būs... Katru reizi mums šeit ir izrādi. Neimār, uzaicin lūdzu, lūdzu, uzaicin mūsu ciemos. Esiet sveicināti mūsu uzticīgākie un vismiļākie skatītāji. Šodien mēs sākam ar ļoti labu statistiku, tas nozīmē, ka atklājuši esam noslēpumu Latvijā, lai tiktu Supernovas lielo finālu, kas notiks Liverpoolē šogad, vajag būt boys band. Pagājuši gadu bija citi zēni, šogad Sudden Lights, tad meitenes balso par džekiem. Klausies, nu tā Supernovas sapavos. Teica cilvēks, kurš tikpat... Labāk parunāsim par sportlietām. Par sportlietām. Labi, es gribēju sākt kaut ko muzikālu, bet padziedāt lalabai, bet apsveicam mūsu labu draugu Jāni Treigeru, kurš ir kļuvis par prezidentu. Golf federācijas prezidentu. Nomainīs mūsu ļoti veco labu draugu. Veco draugu Armandu Puči. Armands pateica, pietiek sistās bumbiņas pa kabinetiem. Jānis, tagad ķerās klāt. Jāni, nu kā mēdz teikt golferi, lai viss bumbās tev, ja? Jā, galvenais, lai visur spēlē golfu tagad. Nē, lai bumbiņas bedrītē. Jā, bedrītē, trāp bedrītē galvenais. Lai pareizās bedrītes, Jāni. Jāni, galvenais pareiz atveidzēties un bliest. Drosmīgi ir Latvijas sportisti, īpaši mēs izsalsim dāmu. Tā ir Tīna Graudiņa, kurai pateikusi, ja viss turpināsies tā kā tagad. Tad viņa, un proti Baltkrievija un Krievija tiks iekļautā Parīzes olimpiskajās spēlēs, tad bye-bye, mani tur neredzēt. Jā, tā ir pirmā sportista, kur ir skaidri gaiši pateikusi. Nostāju. Jā, bet vispār es teikšu tā, Latvija bija pirmā olimpiskā komiteja, kur šo vispār pacēla šo problēmu. Krasi nostājas, ka Krievijas un Baltkrievijas sportistiem viņi nedrīkst piedalīties. Pat nav runa par baltiem karogiem. Sākumā atceramies atkal. Tur jābrauc. Tur kā, un tāpat kā karā Ukrainai mēs pirmie balti iesākām, un tad jau tas viss lielais Eiropas vilnis pieslēdzās, un mēs redzam, kāda šobrīd situācija ir tajā frontes pusē, ka visi palīdz. Ja? Tas pats arī notiek tagad olimpiskajā kustībā, kad Latvija un Baltija iesāk, un tagad jau ir 35 valsts, kuras jau ir Amerika iekšā. Tur ir Austrālija, tur ir Lielbritānija, tur ir Japāna, tur nav vairāk kaut kādas kreisās valstiņas, ja? Maziņās tādas kaut kā. Kas tā olimpiāda nav komandas. Un tagad būs Londonā samits, un viņi nolems, un viņi piesauks. Ko saka mans draugs Baks? Nu, tu zini, es tikko arī izlaidu iepašajā tajā savā stāstā, es iepašajā viedoklī Iepašajā naglā, jā? Nē, iepašajā naglā, tā es iepašais viedoklis biju, kurā es pateicu, izrādās, ka Baks nav piedalījies Maskavas olimpiskajās spēlēs, arī bojkotējis. Wow! Jā, jaunībās. Znači, tad ir jautājums, kas viņam ir tā bērnības trauma. No tā vai nu viņam ir kārtīgi iemaksājuši. Ja? Skatīsimies, kāda būs situācija. Londonā būs samits, ja? Jā, tuvākajās dienās. Un viņš pat tikko tuvākās dienas bija pateicis par to, ka no Ukrainas ir tāds spiediens. Un mēs nezinām, kā to spiedienu tik galā. Nu, vajag laist katliņam noņemt vāciņu. Pareizi. Hopiņā! Daudz, kas dzīvē mainījies, un tikai, kā mēs teikt, muļķi un idioti nemaina domas, tādēļ mums ir tautas nagla. Mums tikai tautas nagla otrā vietā nav bijusi. Nav bijusi, bet šoreiz ir. Un, mums te arī bija jautājums ļoti sarežģīts, jo mēs pamanījām, kas notiek ar mūsu Maira Briedi. Un kas ir noticis? Tāds ir jautājums ar Maira Briedi, kurš krasi ir mainījis savu nostāju Ukrainas kara jautājumā. Šeit ir stāsts par to, ka viņš aizbrauc pie Kličko, apfotografējies visur salīdz sociālajos tīklos, ka viņš abrinoja Ukraiņu tautu. Atbraucām uz Ukrainu, pēc pirmā Vitālijas uzaicināja, pēc pirmā sauciena jau bijām pēc 3 dienām Kijevā un ieraudzījām, kas te notiekās, bijām Bučā, bijām citās pilsētās un tas ir drausmas, kas notiekās, tāpēc ir jābūt kopā, jāpalīdz un tad tikai var uzvarēt ļaunumu, tā kā slavu Ukrainai. Girojam slavā! Bet... Nē, bet viņš ir aizvedis ģeneratoru, baigi lielo bija uzdāvinā. Jā, tā nu, viņš var atļauties, es ceru. Nē, nu, es domāju, ka viņš var, bet baigi interesanti. Un tajā viņa izteikumā, es aizbraucu uz Būču, es aizbraucu tur,
Ko es tur ieraudzīju, ko es uzzināju? Tad jautājums, ko viņš pirms tam domāju? Nē, no, kas mājā bija? Televizori viss izslēgt, vai SIO bija uzlikusi tikai Krievu kanāls, kad tur stāstīja? Šis ir jautājums, uz ko ir jāatbild mani pašam, bet mums ir dažas tautas naglas. Džeiks Pols ar Krieviem nekaujas. Jā, Vilis Strungs. Jā, Vilis Strungs zin, ka... Nu, Šis Džeiks Pols pagaidām neinteresējās par Mairi. Jā. Edgars Spīks, jeb Edgars runā, briedis maina tēlu, jo cer uz boksu pilnā arēnā. Nu jā, ja viņš jūt, ka varētu būt kaut kad boks, tad nu ir pēdējais. Tad jāsāk mainīt viedoklis. Bet es nezinu, vai tas izdosies. Ok, paskatīsimies vēl, kas mums ir misters futbols jau leģenda mūsu. Jā. Viņš nav mainījis nostāju, bet kažoku. Vienīgais viņš ir paudis atbalstu Ukrainai, bet Krieviju viņš nav nosodījis un Krievus par noziedzniekiem nav nosaucis. Tā ir taisnība. Nauda nesmied. Šis nav naglas jautājums. nu, Jā, tas nav mūsu jautājums, bet ļoti daudz laika. Bet ir laika. Okay, okay, mēs sapratām, ka nu, tas nav. Rāsnais. Brieži katru gadu pavasarī met rāgus. Konkrēti. Šeit mēs pieejam no... Jā, bet rāsnais labs jau. 52 jā. Laikas dabūt. Tur uzreiz. Tur, tā tas arī ir. Ok. Vēl ir divi. Paskatīsimies. Maruta pēc, mums ir kāda... Meitenīte, jā. Noticējuši tikai tad, kad Kijavas vietā viņš rakstīs teiks Kijava. Jā, tur nu viņš savos tīklos nebija tam pievērst uzmanību, ka ir pareizi jāizrunā Kīva. Normunds Lācis neviens viņam vairs netic būt par Ukrainu un nenozīmē būt pret Krieviju. Nu, te ir atkal politiskā nostāja. Nu, atbalstīt vienu, bet nenosot cīt. Man tev jāsprātīgie patīk par tiem ragiem. Tev par ragiem patīk? Baigāt bumbi. A tev tie ragi, tev tie ragi klausies pašam. Nē, nu, man kā bulim vai bulim? Kā bulim, es nezinu jāprast sievai, kā bulim. Tā, kas šodien mums ir pa pārējais 192, jā? 192. epizode, 192. epizode. Jā. Es tad, kam tu dodi? Es dodu resnajiem. Skaidrs, parādi man vēl kādas citas. Nu, es atdošu Edgaram. Edgars. Nu, man atkal jātrāp. Oh! Vecīt, pirmais trāpījums. Netrāpījums. Pa pirmo štangu un pa otro štangu es trāpīju. Jau, es pa divām štangām trāpīju. Vienmēr viņš atrod, kāpēc viņš ir īpašs. Bet foršs metiens bija. Viss metiens. Metiens vispār ir foršs. Arī slikts metiens ir metiens. Basketbola turpināsim dzelzs nagla. Es ceru, ka jūs daudz sekojat līdzi, kā veicās mūsējiem basketbola. Un šeit Rolands Šmits atkal ir uzstādījis personīgo rekordu Žalgirī. Nē, Eirolīgā. Nu, Eirolīgā 20 punkti un galvenais, ka uzvar pret Baskoniju. Jā, tu zini, Baskonija, piemēram, tur spēlē divi gauņi. Tur ir tāda international. Ja? Jā. Bet interesanti tas, ka 2000 igauņi bija atbraukuši uz to spēlu. Tas bija stāsts, ka man stāsti arī citu draugi lietuvieši, kuri teica, ka tad, kad Baskonija bija iemetuši pirmos grozes pie šausmīgu ārēnu tur sā, un tie domājuši, kas notiek? Vai Baskoņi arbokuši? Nu vien neredz. Negās 2000 īgauņi. Jā, atbalstīja Baskoņi. Divus savus basketbolu. Tad paņemiet Žalgirī kā īgaunu, vecīt. Nu, neviens latviešs nebrauc atbalstīt, pamats sastāv spēlētāji. Es domāju, latviešs daudz brauc. Man liekas, kad 500 taču katru reizi atbrauc uz Žalgiri spēli. Bet stāsts par Rolandu. Prieks aizvien mums ir, viņš... Jā, Žalgiris tur iet pie astotnieku 9. Vieta, tur visu laiku grozās. Jā, nu jā. Viņiem bija 4 zaudējumi, man liekas, pēc kārtas viņiem tur bija diezgan slikta situācija, bet tagad ir atkopušies, nu, bet, kā teikt... Rolis priecē, un mēs, kā teikt, redzam, kad pasaules kausā labs palīgs mums. Jā, runāju par pasaules kausas paskanēju. Izskanēja ziņas, ka Lomešs nespēlēs? Bet tad viņš ir kooperācija. Nu jā, bet tur arī bija tas, ka tu mani čorētu. Nē, nu es jau viņu runāju. Man liekas, ka tu pēdējais uzzināji, ka nu nevar tik ātri. Nu, un ja viņš tik ātri sāks, tad tu zini, ka viņš vairāk var arī nespēlēt. To mēs neesam pagājušies. Labi, es bišu piemirs. Nu, tev grūta diena. Man tiešām grūta diena. Pēdējā nagla par basketbola turnām. Kaut kādā ziņā pavīdēja informācija, ka var būt šogad būs kaut kas interesants. Runājām par NBA. Bija trakākais NBA trade deadlines. Trakākais. Nu, trakākais būtu tad, ja būtu mūsēji. Pazies, trīs zvaigznes. Nu? Pa priekš šitas te pasaka, es te negribu spēlēt. Viņa aizman pie Dončiča. Viņa jau tur spēlē. Nu, savstarpēji uzlaida, zaudēja. Zaudēja, bet nu, ok, tur kaut kā tīmī veidot. Bet pagaidu, drusiņ, kā tur viņi tagad dalīs to laiku un to spēles? Nē, nu viņi tur
gan jau dalīs. Nu, vajag laika, nevar pēc vienas spēles pateikt, kā viņam. Dončič ir atpakaļ pēc traumas, tagad viņam spēlē. Pēc tam uzreiz, kā Zibens nospēr, tad Džurans uz Phoenix, ja? Tur jau ir jau arī laba komanda. Tur jau arī finālisti tomēr gada apakaļ bija. Jā, un tā kā... Kas ar to Vēsbruks? Jā, tas ir. Jā, un Vēsbruks uz džaza prom un viņam it kā. Tur dienas jāpaiet, ir to, nu, kā saka, kontrakt izmaksās. Jā. Un lūdzu, tu esi briez, bet viņš atkal uz Clippers it kā. Tā kā 40 vai cik tur miljonā kapēkām viņam maksā un tev atlaiž vispār šausums. Bet ir kāds instants fakts, nu, mums nav neviens apstiprinājis, bet internetā, sociālā tīklā tīmeklī klīst baumus, ka lielu, tā teikt, darījumu arī gribēja Los Angeles Clippers, jā? Miami Heat, atvainojas Miami yeah. Heat, bet galavārds bija jāpasaka patam Reliem, un viss office bija jau sakārtojis viss, ņāzam patam. Nu tāds baumas klīst. Baumas klīst. Un patam jāpasaka vienkārši yes, yes. un notikt super darījums, nerunāsim. Viss gaida, jā. Kad... A, šis neceļ. Kas notic? Kas notic? Pats iemidzis. Un iedomājies, varbūt kādam cilvēkiem, vairākiem, tur miljonu pasākumus aiziet garām pats. Bet iedomājies, filma bija, kur Showtimes bija, ja, kur mēs runājam pa Winning Time, un pa viņu ar tur bija. Ja, un viņš arī bija, man liekas, viens no tiem, kas apvainojās, kāds viņš tur izstījās. Es domāju, ja nākotnē būs kaut kāda filma, un viņš tiks arī krāks tur. Zin... Viņam ir 70 gadi, viņš var iekrāt. Paklausies. Un bet, svarīgi, tad, bet tad nestrādā, ja tu, ne, ja tu svarīgākā brīdī guli. Pirmo reizi pats Reilijs saņem naglu par saldu miegu. Jā. 77 gadi, atvainojos. Mēs pazīstam futbolu. Mēs zinām, ka spēles sākums ir pats grūtākais. Tieši tādēļ mēs dāvinām 50 eiro likmēs bez riska katram jaunajam klientam. Vaiman un Agla. Šis jautājums, kur mēs diskutēsim, jo ir apstiprināts, ka nākošajā Nav sezonā, apstiprināts, bet nu, ir palaists. Jā. Palaists pīlīte, ka jaunajā Latvijas futbola virslīgā 40% spēlēs klāti būs vars. Vars. Lielais vars. Lielais vars. Visu varu vai neko nevar. Jautājums ir mūsu starpā, ko mēs uzdodam viens otram un arī skatītājiem. Kuras ir tās spēles, kurās būs? Tas ir labs jautājums. Kāpēc, ka 40? Kāpēc ne 41? Nu, ne, bet tas, ne, nu labi, ne, nu iedomājies, ja būtu viens mačs tik. Ne, bet es gribu saprast, ja tur ir kaut kāds, tu varbūt. Nu, es domāju, tās galvenās komandas savā starpā spēlēs. Jo to, nu, tur legāli tev 5-0 vai tur vinē liela stiprais vājos. Cik bija pagājušā sezonā tādi 5-0 nebija. Ne, nu, bet tu, es tā domāju, kā viņi, teiksim, dalīs otrs, ja. Nu, mums tas virslīgā, tas, es nezinu, tas ir Kosmos. Mega notikums. Tas mums ir vars. Tas nav arī lēts priekš. Mums ir, nu, un arī jā, un es saprotu, ka mūsu pārstāvs ir prasījis virslīgas tiesnesim galvenajam, kas ko, kur ir, neko nezin, nezin, cik izmaksā, neko nezin, tā kā zin, tā kā visur jau var startēt gadiem jau ilgi, mums Latvijā, tā kā zin, banāna valsts. Latvijā nevar skaidri zināt. Neko, jā, cik Atliek kokas. Vienīgi mi. Ne, bet tu zini, te bija arī baigi interesanti, es nezinu, es izlasīju faktu, Arsenal spēlēja ar Brentford, un tas, kad vars nogulējis līniju, nav uzlicis, un goli esot ieskaitījuši, Nedīk, un tagad var to goli atmainīt. Bet es nezinu, vajag arī vars guļ, tā kā, es nezinu, kas te sēdēs pa čaļiem iekšā, bet nu, vispār viņi tur trenēsies, ja, kāda Latvijas izlases. Es izlases. No savu iedokļa pasaku, es priecājos, ka mūsu virslīgā būs vars. Kādas, kuras spēles to mēs nezinām, šitā... es priecājos. Tev patīk šitās? Man patīk, un man šitās patīk par godīgu spēli. Šitā te? Es esmu kas tas ir? Par godīgu spēli. Nē, kas tas ir? Tas ir vārgu, gūt vārti. Nē. Pendeli? Jā. Kur tu rādu uz centru līniju arī būs Nē, tā viņi vienmēr rāda, kā ko viņš rādīs. Es par to, lai būtu godīga spēle. Bronzas nagla, leģendāra nagla, mīļā. Leģendāra nagla, un ja nu kāds mēs gaidījām, kurš varētu pārsist Veinu Grēcki, tas varētu būt Rovečkins, Monečkins. Nē, šis džigits. Sauc viņu par Jaromiru. Labi, ne, viņš nav pārsēdz NHL rekordu, nu, labi, bet viņš ir pārsēdz Grecka rekordu. Gūtajos vārtos. Jā. Šobrīd... Atceras, jā, viņš ir iesits 1900, varbūt pa šitām dienām vēl kaut ko ir iesits, bet skaidrs, ka Grecks vairāk iesist nevar. Jā, jo viņš nespēlē. Viņš nespēlē, jā, un tāpēc Jāgars ir priekšā. Tā kā, un šeit ir interesants fakts, kas varbūt man visvairāk pateik, tas, ka nosacīt viņš jau spēlē. Jā. Jā, un sit tagad gols savā kladnā, jā, es saprotu, ka
Mums Gunters Pasteri pastāstīja, kas tur kladno notiek tur no saviem aģentiem, ja, kā tur, nu, kā tur notiek, kā viņš nu, vēl iznāk un kā viņš tur vēl kruķī, verķī un tā Labi, tālāk. Labi, tā arī KHL gūtie vārti. Jā, viņš KHL toreiz avantgardā paspēlē, nopelnīja ārprātīgāko naudu. Ja viņš būtu NHL, es domāju, viņš būtu arī pārsīts... Pārsits arī, varbūt arī Grecka rekordi. Varbūt, jā. Bet mēs to nezinām, bet katrā ziņā bronzas naglu mēs piešķiram Jaromiram. Nu, viņš spēlēs, man liekas, kamēr vienkārši... Es nezinu, viņš man liekas spēlēs 100 gadiem. Jā. 100 gadiem. Par hokeju mēs turpinām, un tā ir tēnku nagla. Nu, paskantē ziņas mūsu ēja tiek izlikti, tirgu un viss kaut kur pārējais. Vēl nekur netiek izlikti. Jā, nu es runāju par Balceru. Balcers bija izlikts. Tā, nu jā, izlikts neviens nepaņēma. Nepaņēma, tagad spēlē. 3. Martā būs trade deadlines. Mums bija baigi karsts basketbola trade NBA. Nu, NHL mums nav tādas zvaigznes kā Porziņas, bet nu arī mūsu kanālām, kas saka, ir... Pret mūsu kanāla pretensijas, ka mums jātais NHL tāds pats trade deadline, tāds, nu, kurā nu, viss tur tas maiņas un viss notiek. Nu jā, bet nu, šoreiz tās mums ir par Tedī, jā? Ka nu, Tedī te iedeva piespēli, tad viņi dabūja sauso Los Angelesā, dabūja iekšā, iekšās. Bet šitā ir sliktākā Tedī. Sezona ever. Tā kā viņš toreiz dabūja, man liekas, pa žokli, un vēl līdz šim rītam, es domāju, viņš no formā iegājas tādā normālā. Un, tu domā, ka teica varētu būt treidā? Nu, runa, nu, es lasīju tur kaut kādu apskatnieku teica, ka nu, reāli, ka Bļugeru varētu aizmanīt, jo viņam līgums beidzās. Un līdz ar to nekāda jēga viņa nav turēt, labāk tad atbrīvojas un tad kaut ko par to paņemt. Ja? Nu, tā kā pastiprinājumi. Jo vispār traģēdi, esot 3. 4. Maiņa šogad, kā nekā. Jā. Un tur viņš ir iekšā un viņš arī te pēdējā mačā Los Angeles, kad bija mīnus 3, viņam bija 3 gols ielaist. Zin kā, 3. 4. Maiņā, kas ir galvenais, neielaist. Jā, jā. Varbūt ne neiesis, kur nu, bet neielaist. Nu, viņš bija mazāk un kā, kā es domāju, ļoti reāli, ka viņš būs citā komandā. No tavu mīļā pingvīna prom? Jā, nu. Blā, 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 blā. Naudas nagla, naudas nagla, mēs šoreiz neskatīsim nekur, bet ja būsiet Argentīnā, mēs pateiksim, kurā brīdī mēs sūtīsim un ļūksim jums atvest mums suvenīru. Mums neko daudz nevajadzēs, kā tikai cik tur ir 10 000 peso naudas zīmi. Jā, viņiem es apcīti, ja, nu viņiem tā baigā inflācija, un viņiem tāda jauna grib 10 000 naudas zīmi grib ieviest. Jā. Virsū būs Mesija. Jeb te ir 1000, bet ir 10 000. Jā. Mesija, Mesija. Tikko iznāca 2 000 zīmi, un tur, kā teikt, un tagad ir Argentīnas nu, lielākā banka, tāda nācijas bankas prezidents Silvina Batakis. Batakis. Jā, tagad grib. Grib, lai obligāti būtu Messi, ja. Bet nu viņš saka tā, kad sabiedrībā ir divi cilvēki, Maradona un Messi, bet nu zinot Maradonas tomēr, nu futbolā viens, bet kāds viņš tomēr kā ārpus bija, viss tur bija, nu nebija viss skaisti, ja, pat es teikšu smagi bija. Tad Messi paraugs. Messi paraugs un viņš ir cienīgs būt uz tās. Jo tu redzēji, kas notiek Argentīnā futbola čempionāta laikā, viņi tiek visi tur cilvēki. Kāpēc? Tukšiels bija. Nu, viņi paņemt naudas zīmi ar viņu, viņi neabižotos, viņi būtu vēl priecīgāki, es domāju. Bet iedomājies pie... Tad 50 euro centā būtu. Jā, jā. Bet iedomājies pie viņš ir dzīves, ja? Un viņi iznāk, viņš skatās uz sevīm. Ņem naudu, neņem peso vai neņem. Pasmarkās cilvēki dzīvo un redz, bet katrā ziņā, nu, tas, ka... Nu, pasmarki viens, bet redzīt uz naudu, es neatceros, ka kāda dzīve uzlikt uz... dzīve uzlikt uz naudas zīmi. Parasti jau likt tur... Skaidrs, jā. Kā dolārā, jā. Nepiekrītu, nu, Angļu Mārciņām bija Karolīna Elizabete otrā, gan ja dzīvē. Ā, bija, jā? Jā, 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 jā. Nu, viņa jau cieņā lielā, tāpēc jā. Arī bija. Labi, lai kā arī būtu... Interesants gadījums. Mums ir pirmais sportists, kas ir būs. Yes! Ja būs, jā. Grūsas nagla. Gribējām arī nosaukt jaunu naglu iedot Alvešam dziļā nagla, bet paliekam pie rūsas naglas. Alveš tomēr atzinās, ka bija seks ar, un šeit ir tulkojums, nebija viegli atrast, tā ir ceturtā viņa versija, ar iedziļināšanu. Jā, jā, tā domāju, viņam bija seks, ka viņš iebāz kaut kur. Ja? Bet nu, tā ir iedziļināšana. Bet tikai nezinu, kur viņš ir iebāz. Tā viņš ir atzinies. Varbūt teorētiski un praktiski iedziļināšanas. Jā, jā, ne, jā. Bet... Teorētiski viņš bija izgājis jau. Jā, bet viņš ķerās pat praktiski iedziļināšanas. Nē, nu, tātad viņš ir atzins, ka bija tomēr tas. Ja? Tur 23 gadu meiteni, jā. Bet kas tur vispār notiek, es tev teikšu tā, nu, viņš ir bišķiņ noietis prātā. Nu, viņš vienkārši jo, atzinās, jo lai viņš būtu vainas. Jo viņš var desinieku dabūt minimums. Viņš, lai būtu vainas, mīkstinoši apstākļi, viņš ir atzinies. Nē, nu, bet viņam ceturtā versija.
Atzīšanās, jā. Tā kā, nu, viņš iet cauri nē, līmeņiem. Nu, ko tas nozīmē? Tas nozīmē, viņš attīrās. Jā, jā. Nu, es godīgi sakot, viņu grib dabūt ārā no tā cietuma, nu, lai viņš uz brīvām kājām esam var aizbēgt. Jā. Skaidrs, ka... Tā, viņš, tā doma. Viņa, bet viņš jau ir čokā, jā? Čokā sēž, jā. Tā kā, nu, Andri, mums tiešām vajadzētu padomāt par dziļo naglu. Tagad padomāt par nagli, kur iedzinājusies. Nē, tur arī viss ko varētu būt. Dziļā nagli. Tur dziļā nagli, tur mums, arī doma dziļa var būt. Tur mēs vispār, ka dziļa nagli, saprot, vispār ir tur varētu uzlikt tā bilde, kurā tu baigi štuko. Valdi, šis tā ir dziļā nagli. Šis ir dziļš raidījums. Šis dziļākais raidījums vispār, revē. Mums nav par kurs, mums esam vienkārši dziļums, dziļums. Here we go. William Hill, lielākais online kazino Latvijā. Par sliktiem zēniem mēs turpināsim, un tā būs kā nagla hops pakaļā. Un, ja jūs domājat, ka ja jums kaimiņos dzīvo Neimārs, ka tā ir super dzīve, un jums patīk, un jūs varat viņu fotografēties, teiksim tā, ņi-ga, jo dzīvo... Ja, nenieka, jeb ne, pigu. Bužvelas, tas ir piepilsēta pie Parīzes, kurā dzīvo ļoti turīgi cilvēki, ir sākuši sūdzēties policijai. Viņi jau visu laiku sūdzās. Jā. Un nu jau arī prokuratūrai uzrakstījuši. Nē, nē, tur ir tā, kad ko var iedot? Mērs pilsēta saka, nu ko? Par ko uzrakst, Neimāram pārāk skaļas ballītes. Ballītes. Visu laiku ir ballītes. Un arī mēs var ielikt to ballīti, kur Messi atnāca, tur ir interesanti. Un vienmēr atsauc policiju. Policija var uzlikt, tas Andris, jā, Andri pastāst. Andri, kur tu biji ballītē? Tas ir ritīgi dabūjis acīs, pazīt, kāds acīs piedzīvās. 135 eiro sodu var uzlikt viņam. Šis, lai, kurš, viņš regulāri stāv sieniņā, var redzēt pēc pozīcijas regulāri sieniņā. 135 eiro var sodu naudu uzlikt viņam. Un kas, viņš nomaksā un viss, bet tagad iedzīvotāji ir pilnīgā panikā un rakst uz prokuratūru, lai beidz šitās te lietas. Tur ļaujot viņam normāli dzīvot. Pēc desmitiem bērni nevar aizmigt uz skolē. Jā, viņš saka, wow. Viņam vālē meita. Ne, jautājums ir, tas ir tā, ka nu, kādā skaimā... Nu, vienīgais, es domāju, PSG varētu viņu aizmainīt kaut kur uz Londonu, prom, uz turienu. Nu, tad būtu miers arī Bužvelai. Bužvel. Jā, Bužvel. Es domāju, kā Angļi. Tu gribi aizmigt uz Bužvel. Buži. Es iedomāju, es viņu aizvedīšu kādu Liverpool. Oj, kā atrautos tur. Neimār. Uzaicinu, lūdzu, uzaicinu mūsu ciemos. Gribu dzirdēt, kādi tas troksnes, ko aizliec. Bet tikai pēc seksīgās naglas, dāmas un kungi. Meksikas futbola izlases vārds sardze. Stefani Jimenez. Jūs atnākat mājās un durs atvera un jūs māju un jūs vārds sargā. Ja mēs jūs vecāķos varētu viņu paņemt, uzspēlēt. Pastāvēt. Vecāķos es... Bet pakalzies, es nekad nedomāju, ka futbola vārds sardze varbūt tik foršs. Es domāju, es viņus tur pa to netīro zem vārtās, tur muta melna ar... Tur, kur ir Stefani, nav netīra zeme. Tur zālīt, tu tīks pretī viņai. Pirmkārt, Dienvidamerika, nu Meksika, tur ir viss ar bagiem bagažniekiem. Meksika, Ziemeļamerika. Tur ir, pasties, kādi bagažnieki visiem, jā? Es domāju, ka viņš tā vārtos zāle, paskaties, smilts pat turās ķerās klāt. Jā, klāt, tu gribētu... Nē, aiztiet, tas ir televizors. Es tev saku, zāle pati dodās pretī saulē. Tas ir, nu... A tu pendeli gribētu viņai iesist? Pendeles gribētu iesist. Kā tu sist? No 11 metriem. Kā tu sist? No 11 Jā, no, bet kā tu sist? Atmuguris. Kurā... Četri raps. Skaidrs. Nu, pietiek. Nu, bet es tev teikšu, ka es nekad nevarētu iedomāties, ka mēs skatīsimies vārds, ka būs tik smuks meitenes. Izās futbola tēt spēlē arī smuks meitenes. Tā kā jāsāk... Tagad vienmēr viņas ir bijušas nu, jā, bet mums nekad nav viņas popularizēts, rādīts. Tur, nu, zin kā, sieviešu futbols kā pašas meitenes atzinās, viņas ir nospiests. Viņas nekur nerāda, nemaksā. Viņa ir lielie klubi. Jau klausies. Nu, vajadzētu vecāķos ielūkt. Tad tu arī atbraukt biežāk. Andri, tu arī atbraukt biežāk. Andri, nu pasaka. Es vispār dzīvo teltu uzcelt tur. Klausies, un, tevi, bet tu nākam. Tur ir selfie taisīt tur. Šitāt. Klausies, tu pirms tu runā, ka mums nav bijuši iespējas. Tu paskaties citu futbolistu Instagramā kontā. Tas ir cits. Man interesē, kas vecāķos notiks. Jaunā sezona tuvojās, dāmas, kur pēc 2,5 mēnešiem. Jau martā sāksim, jā? Martā jūs sāksiet. Labi, laižam tālāk, mīkstāk nagla, hops, pārslēdzam prom.
Nākamā nākamā to viņi būs vēl tāds pats figurists. Jā, par čemodāniem runājot, ja kādam šķiet, ka viņam ir 63 kg priekšiņā, tā teikt, un nevar spēlēt basketbolu nopietnā līmenī. Lūk, Fisher komandā. Konors Viljams. Konors Viljams, normāls žeks. 100 kā es domāju, cik kilogramu? 163, pateic priekšā. Jā, nu 163. Viņš spēlē... Nu kāds viņam te bagažniks? Tas ir mīksēs spilvēns. Bet viņš spēlē basketbolu, spēlē diezgan stabili. Viņš ir pamat centrs komandā. Un... Jā, bet nu es teikšu, ka nu, es nedomāju, ka kāds viņu var izgrūstīt, ne? Viņš arī futbolā var ieskaties. Nu, futbolā tur ir tie, kas notur to pirmo līniju. Jā, jautājums ir kāds viņu, jā. Defense, jā. Un paskatīsimies video, paskatīsimies. Kā viņš ir spēlējis darbībā, basketbolu, jā. Darbībā. Čaks. Dabū bumbu, paskatīsimies. Nu, normāli, skrien, paskatīsimies. Skrien, paskatīsimies, paskatīsimies. Bet kāds lodzi ceļam, iedomājies? Skrien. Viņš piecelties var. Piespēle, jā, paskatīsimies, piecēlās. Čaks. Iedos bumbu, paskatīsimies. Hops. Hopiņā iemet iekšā. Un vēl danks. Ja jūs sakat, ka čaļi nemāk spēlēt tādā... Nu, drusiņi zaudē gan tur 25. Jā, bet tas jau tur, tas kā, tur jau runās. Paskaties, kops, viņš no augšu redz. Nu, tā ir tā teikt. Kādā līgā viņš varētu Latvijā spēlēt? Nav līgas tādas vēl. Latvijā, tiemžēl, visu spēlē labāk. Labi, dodam... Nāgali jādod čaļi. Konoram. Konoram. Jā. Nevis šitā. Ir Konors McDavids, ir jā. Konors McGregors, ja? Jā. Un ir arī Konors... Viljams. Visādi konori ir. Dekoratīvā nagla, lai gan es te gribēju gaidīt no tevs vēsturisko naglu, bet stāsts ir. Stāsts par Chicago Bulls leģendāro logo, kurš ir vienīgais, kā tu man teici. No visām, tā ir rakstīts, es nezinu. No visiem logo nav izmainīts. Nav izmainīts, no paša pirmsākuma. Kā pirmsākuma? Bet interesantākais stāsts, kā viņš ir radies, Andri. Vat, teiksim, buļi. Bulls. Nu, es no sākuma... Chicago Bulls. Mēs tak visi gribējam tos buļus, mēs visi gribējam nu, slim. Bet neviens nezina, no kurienes tas Bulls ir parādījies. Jā, jo neviens jā. Nezina ASV vēsturi. Jā, jūs redzat, ka Chicago ir bijusi buļu lopkautu lielu milzību. Paskaties. Paskaties, kas slāk. Tu iedomājies, pasties, nu, bet padomā, cik te ir, nu, cik te ir tie, pasties šitie? Cik Dicks Klains šo ņēma vērā jā. Un radīja šo ļoti jaudīgo, nu jau tas ir tik jaudīgs brands Chicago Bulls. Jā, reku ir Dicks Klains, jā. Jā, tas viņš ir. Viņš paskatījās šo te dzīvnieciņu un radīja slaveno, nu, Chicago's Bulls logo. Jā, sapcīt, viņš arī to nedarīja pa brīvu. Jā, viņš paēko kaut džungurs. Paēko kaut džungurs. Jā, jā, nu, mēs esam kādu džungurs. Džunguri. Tieši viena biļete pa $3 uz Bulls spēli. Jā, $3. Game number one, redzi? Game number one. Bet mēs tagad varētu pieiet ir teoretiski, ja viņš to būtu zinājis, kas būs Chicago Bulls šodien. Vai attiecīgi šodien Chicago Bulls, piemēram, nu kādam māksliniekam jautāt, vai tu var pārtaisīt logo, kāds būtu honorārs, iedomājies? Paties, 66. gada, 18. 68. sakarā spēlē, jā. 18. oktobrs. Iedomājieties, kāda cena būtu tagad bijusi viņam, kāda, cik aģentūras būtu iesaistīt. Tas Bulls tomēr viņš... A, San Francisco spēlē, es sapcīt, komandu nav San Francisco tagad. Tagad, kā ir San Francisco? Golden State ir tāds. Nu, Golden State. Jā, bet sapcīt, San Francisco, es tagad skatījos arī to, ka San Francisco jau mainīja. Viņi bija Philadelphia, nu, komandu, pēc tam atkal apakaļ Bet stāsts par to, šodien, lai būtu mainīt logo, tu būtu piesaistīt PR aģentūras, mākslinieki, dekorātori, miljonus izmaksājums. Tā ir vēsturisks fakts, baigais, kad pa vienu. Bet stāsts par to. Un tev iedo biļeti. Tu uztais logo, Andri. Valti, tu un tu dabū biļeti. Varbūt pēc 10 gadiem mūsu raidījumam būs nenormāla vērtība, vai gluži pretēji mēs būsim sūdvērti. Nu, kāpēc? Mums jau biļetes neviens nedod. Man ir? Ir? Man ir? Uz tavu teātri? Nē. Andri, uztaisam. Uztaisam, mēs izrādi. Un tā Katru reizi mums šeit ir izrādi. Labi. Pa tēmu. Šoreiz mums ir bez tēmu, ne? Mums varbūt bez filmu, bet tēmā mēs esam... OK. Dāmas un kungi, ja jums ir Bugatti, vai jūs gribētu Bugatti, tad mēs piešķiram stilīgo naglu Bugatti. Paskatieties jauno stilīgo Bugatti. Zini, cik viņi maksā? Bugatti. Nu? 5 miljonu eiro. Mašīnu. Mašīnu. Nu, tu gribētu kaut ko pateikt? Neko tādu negribētu. Nu, bet pasaka... Es iedomājos, cik Latvijā kasko viņš maksātu. Cik Latvijā būtu kasko viņš maksātu. Pofik 5 miljonu mašīnu, kasko būtu dārgs. Bet pagaid, bet iedomājies... Nu, 5 miljonu. Pasties uz to mašīnu. 5 miljonu. Ja šitādi Rīgā 5 miljonu, kāds pienāks?
Gribētu par to es par kas, ko runāju, pie dēles teātra stāvēt nevaru. Kur tur braukt, bet, nu, un starp citu, ir 99 mašīnas izlaistas tikai. Pat nav 100. Jā, un 24. Gadā viņi tikai saņēmas, un viss ir izpirkts, jā. Jā. Viss ir... Nu, tas nozīmē, cik turīgi cilvēki, kuriem kas, ko nevaru. Nē, nu, turīgi, tad turīgi, bet, nu, 99 tikai eksemplāri, tas arī. Nu, limited edition. Jā, bet kam pieder, tu zini? Kādai kompānijai Bugatti tagad pieder? Tu man tagad jautājums uz miljonu. Volkswagenam. Volkswagen. Jā, tagad vācieši. Kādreiz redzot, tāds bija Bugatti. Man baigi patīk tā zīme, Bugatti. Tas, vat, tā, tas man baigi patīk. Tas, es nezinu, vat šitas. Zilonīts, jā. Kā tev patīk? Nepatīk. Kāpēc? Nu, tad... Šitas te? Man labāk patīk Jaguars, Ferrari. Tā. Jā. Mustangs, nu tur tā kā. Mustangs, tā skaidrs tev. Mustangs patīk. Patīk Mustangs. Es domāju, ka tev kaut kāda bagažnieka. Mustangs! Ar bagažnieku vai bez? Bez jumta. Labi, viss stilīgā nāk laiziet. Jums norauc. Man patīk norauc jums. Kalifornija un tā tālāk. Ko šonedēļ? Ui! Dāmas kungi, obligāti mums jāpasaka, mēs jums lūdzam abonējiet William Hill TV, abonējiet un lieciet laiku, bet ja jūs negribat likt laiku, mēs jums riebjamies, izsakiet komentārus, rakstiet, bet rakstiet tādas, nu, ko var ņemt vērā, nerakstiet, ka mēs esam lohi, to mēs paši zinām, bet šitā ne, mēs esam kruti, bet konstruktīvu kritiku rakstiet, jo mēs ņemam vērā, mēs cenšamies, piemēram, mēs sieviešu pakaļs vairs atvainojiet dibens, nu nepieminam, nu ne, nekā, nu tā. Andris, pietiek ar tavu pakaļ. Pietiek, mēs tikai uz savām pakaļām skatāmies. Jā, abonējiet William Hill, mēs jūs mīlam, mēs gaidām katru reizi jūs tautas naglas idejas un tu biji labs. Es iedziļinājos. Es drīz tevi iedzaļināšu. Viss raidījums ir beidzies, viss ir mājās. William Hill. Lielākais online kazino Latvijā. Sadarbībā ar William Hill.